Nu tā, mīļie draugi, pēc viena neliela pārtraukuma mēs šajā vakarā atkal ar jums tiekamies kārtējā meditācijas reizē. Un ievadā mēs tātad turpināsim apstāties pie šīs tēmas, kuru jūs noteikti jau visi, vismaz viena liela daļa, labi zinat. Proti mēs šajā sezonā, šajos pirmajos mēnešos kopīgi mēģinām apstāties pie tēmas par sevis iepazīšanas ceļu. Kristīgajā ticībā. Un es gribētu uzsvērt, ka tā ir tā galvenā tēma. Kā sevi labāk saprast, kā sevi labāk iepazīt. Un tikai dažas lietas mums atgādinot, pieņemot, ka atkal pauze kaut ko mūsu atmiņā ir nodzēsusi. Tas, ko es vēlos galvenokārt pateikt ar visām šīm lekcijām, un ko mēs iezīmējam arī pašā sākumā, ir viena ļoti interesanta atziņa. Proti, ka kristīgajā tradīcijā jau pirms gandrīz 2000 gadiem, mēs atrodam autorus, kuri tādā, mēs varētu sacīt, ļoti mūsdienīgā veidā, ja mēs tā mākam viņus dzirdēt, mūsdienīgā veidā mums atklāja to, ka cilvēka dvēsele, mūsu iekšējā pasaule, patiešām ir vesela pasaule, kurā darbojas virkne dažādu spēku, kur ir virkne dažādu faktoru, kas mums ir jāņem vērā, ja mēs vēlamies sevi un citu saprast. Mums tātad ir šī tendence domāt, ka mēs esam tāda monolīta, viendabīga, viengabalaina personība un persona, kura tātad pieņemam savus lēmumus. Bet šis kristīgais praktiskās lūkšanas un askezes ceļš mācīja, ka mums visiem tā situācija iekšējā ir daudz sarežģītāka. Un es gribētu lietot ļoti vienkāršu analoģiju. Tas ir tieši tāpat kā ar mūsu fizisko ķermeni. Vai ne sākumā, kad tu skaties uz cilvēku, tev liekas, nu viņš ir viens vesels. Un ilgu laiku cilvēkiem bija ļoti liela pietāta pret to, lai, teiksim, tur piedošanu ieskatītos tajā, kas tajā ķermenī dziļāk notiek, un tur bija visādas hipotēzes, kā tas viss tur izskatās. Tagad mēs zinām, ķermenis sastāv no dažādiem orgāniem, kas katrs pilda savu uzdevumu. Un tikai visi kopā viņi nodrošina to, ka mēs varam būt cilvēks. Un tieši tāpat, kā tas ir attiecībā par mūsu miesu, ka tieši tāpat tas ir attiecībā par mūsu dvēseli. Un vēl konkrētāk, tātad mēs šajās lekcijās runājam par to, ka mūsu dvēselē ir tādi, nu, dzinuļi, tādi, nu, kā kristīgie askēti viņus saukt par tādiem eņģeļiem vai dieva dotiem palīgiem un spēkiem, kas to dvēseli kustina noteiktā virzienā. Varbūt mūsdienās mēs lietot vārdu enerģija, kā tādi enerģētiskie centri, kas mūs visu laiku stimulē kaut ko darīt. Bet šo centru uzdevums ir divējāds. Mums tātad Dievs, tā mēs kā kristīgi cilvēki sacītu, viņš mums radīšanā ir ielicis virkni uzdevumu. Un šie uzdevumi ir vienlaikus ārēji un vienlaikus iekšēji. Ārējie uzdevumi mums ir jāveic zināmas lietas, zināmām lietām jāpievērš uzmanību, ja mēs gribam izdzīvot, un ja mēs gribam būt cilvēki un turpināt cilvēku sugu un dzimumu šajā pasaulē. No otras puses, šīs iekšējās dziņas un stimuli nav tikai tāpēc, lai mēs izdzīvotu. Viņa dīvainā kārtā ir tāds arī ļoti svarīgs iekšējs izaicinājums priekš cilvēka. Jo cīnoties, ja tā var sacīt, vai mēģinot tikt skaidrībā ar šiem impulsiem sevī, cilvēks garīgi aug. Mīļie draugi, ja mūsos nebūtu šo dvēseles mocītāju, kā mēs viņus te kādreiz saucam, mēs varētu mierīgi atlaisties vai ne un filozofēt par zvaigznēm un lielām lietām. Bet šie mūsu dvēseles mehānismi, sistēmas ir tās, kas nemitīgi mums uzdod uzdevumus. Un mums kādreiz liekas, nu varētu taču vienreiz likties mierā, jā, varētu vienreiz ļaut man mierīgi dzīvot. Nē, atkal kaut kas manī ieslēdzās, atkal man ir nemieris, atkal man kaut kas ir jādara. Un pirmajā brīdī tas nenormāli kaitina, bet ja mēs mazlietiņ uz to paskatāmies no tāda filozofiska viedokļa un garīga viedokļa, tad tas īstenībā ir ļoti noderīgi, jo tas stimulē mūs veidoties. Un tas skatījums, kas tūkstnešu tēviem bija, tā tad ir, ka šie eņģeļi viegli kļūst par dēmoniem, proti, tanī brīdī, kad mēs nepareizi nolasam, ko viņi no mums grib, un nezinām, ko ar viņiem iesākt, mēs kā likums iekuļamies visādu veidu problēmas. Un šie spēki, kas ir domāti tam, lai mums palīdzētu, kļūst mums par milzīgu problēmu, kas moca mūs un citus. Bet ja mēs varētu atrast un ja mēs spētu saprast, ko viņi no mums sagaida un mēs spētu ar viņiem tikt galā, tad viņi kļūtu mums galvenais dzinējspēks. Tātad klasiskais piemērs bija mums jau tad, kad mēs runājam par to pašu rījību, vai ne?
No vienas puses tas ir ļoti brīnišķīgi, ka mēs tiekam turēti nomodā, ka mums ir vajadzīga ēdiens, un tas mums visu laiku liek būt kontaktā ar šo pasauli, tam ir ļoti svarīga garīga dimensija, ne jau velti cilvēki visās garīgajās tradīcijās, kad viņi ēd vai taisās ēst, viņi lūdz Dievu. Bet tai pašā laikā, protams, tā var kļūst par apsēstību. Tas var būt ka kaut kas tāds, kur mēs visu savu stresu apēdam un tam līdzīgi un tam līdzīgi. Tāpēc tas svarīgais tātad vēlreiz ir jautājums par līdzsvaru. Un pie tā es vēl šodien atgriezīšos arī runājot par šīs dienas galveno tēmu. Pagājušajā reizē mēs ieskicējām tēmu par mieskāru. Un varbūt dažiem no jums likās, ka tā lekcija bija tāda pārāk ciniska un pārāk materialistiska un piezemēta, un tur bija viss tikai saistīts ar šo pasauli. Un droši vien dažam labam varbūt radās jautājums, ko ar to visu mēs varam iesākt. Un es šeit gribētu sacīt, ka par šo tēmu, ko ar to visu iesākt, es gribētu runāt īstenībā mazliet vēlāk, jau beigās, kad mēs redzēsim to kopainu, tad arī vislabāk ir atbildēt uz jautājumu, ko ar to darīt. Bet, nu, ja kāds tiešām ļoti, ļoti jau iepriekš grib mazliet kaut ko par to vairāk zināt un saprast, es sacītu, ka kristīgajā tradīcijā ir tādi četras lietas, kas ir sakāms par jebkuru no šiem kaislībām, un kas katrā no šiem kaislībām ir faktiski tas centrālais jautājums. Proti, pirmā lieta ir šo lietu vienkārši atpazīt, ieraudzīt, nolikt savu acu priekšā. Un nenovērtēt to pa zemi. Piemēram, kaut vai tas, ka par to pašu mieskā runājot, mēs saprotam, kā viņa ir un cik dziļi viņa mūs skar. Un mēs saprotam, ka tā ir lieta, par kuru mums ir jādomā. Ar to ir ļoti daudz, kas jau izdarīts, jo vislielākās problēmas ar kaislībām un visiem šiem mehānismiem mums rodas tad, kad mēs viņus noliedzam, neredzam, izstumjam, izliekamies, ka tā nav. Tad parasti notiek tas, ka mēs dzīvojam, Un mēs mēģinām kaut kādas situācijas risināt, un mēs nesaprotam, kāpēc viņas mums neizdodas atrisināt. Un parasti tur apakšā ir kaut kas, ko mēs esam sevī pietiekami, veiksmīgi neieraudzījuši, vai ieraudzījuši savādāk nekā tas ir. Un tāpēc piedodiet, ja kādreiz liekas, ka mēs kaut kā apstājamies pie pārāk tādām nu, brutālām detaļām. Tas ir saistīts tikai ar šo vienu nosacījumu. Ieraugi, cik tas tevī ir dziļi. Tā nav kaut kāda lietiņa, kas tev piemeklē reizēm, tas nav kaut kas vienkārši. Tas tevī ir dziļi iesakņojies. Un cilvēks, kurš atpazīst savas kaislības, ir nonācis sev ļoti tālu. Tad otra lieta, un piemēram par mieskā runājot, tas ir ļoti spilgti sakāms, tā otra lieta ir mācīties saprast, ko tad īstenībā tas dzinuls no manas grib. Jo, ja mēs to nesaprotam, ja mēs tā tad atpazinuši, ieraudzījuši, ka tas mūsos ir, mēs nesaprotam, uz kurieni tas mūs īstenībā ved, tad faktiski vienīgais, ko mēs varam darīt, ir vienkārši to noliekt. Nu, redzot, piemēram, ka tā ir problēma. Mēs varam vienkārši to noliekt. Un te man ir slikta ziņa, ka šīs ir lietas, kuras ar gribas spēku ļoti grūti ir apspiest. Ļoti, ļoti grūti ir apspiest. Un tu vienā brīdī viņas apspied, un viņas citā brīdī iznāk laukā. Un tev jau liekas, ka nu es jau nu vispār par šīm lietām vispār nedomāju, un man viņas vispār neuztrauc, bet kaut kādā brīdī tu vienkārši piedzīvo dīvainas psiholoģiskas un visādas citādas fenomenas, vai kaut kas notiek tavā ārējā dzīvē, un iedziļinoties ļoti daudzos gadījumos, mēs redzēsim, tur apakšā bija šī lieta. Tāpēc saprast, kas ir īstais nolūks, ir ļoti svarīgi, jo viena no galvenajām metodēm, kā šīm kaislībām cīnīties, ir ar savu prātu, tātad respektīvi ar Dieva dotu apziņu, mērtiecīgi darīt to, ko dziņas patiesībā grib. Tātad respektīvi mērtiecīgi darīt to, ko eņģeļi no mums gaida. Un tad, kad mēs viņus tādā veidā pozitīvi pabarojam, tad arī sāk apstāties mazliet tie visi dīvainie veidi, kā šī enerģija izpaužas nepareizos veidos. Ja? Un tāpēc saprast sevi un saprast Dieva nodomu attiecībā par cilvēku ļoti svarīgi. Un tas ir otrais solis. Trešais solis ir šo problemātiku sevī pieņemt. Proti kādā nozīmē, draugi? Tas nozīmē to, ka tūkstnešu tēviem nebija ne mazāko šaubu, ka šī iekšējā spriedze un cīņa ar sevi ir cīņa visas dzīves garumā. Un tu esi cilvēks, kuram šī lieta viņa ir. Un tev ir ar viņu jādzīvo, un tev ir jāmācās saprast, ka tas esi tu, kas to visu dari un no kuras tas viss nāk un aug.
Un tā ir arī ļoti svarīga lieta, draugi. Viens ir saprasta prātu, ieraudzīt, bet cita lieta ir akceptēt šo lietu. Akceptēt, ka tas manī ir. Līdz ar to mēs nonākam pie pēdējā soļa, ka tad, kad es esmu to akceptējis, tad, kad es esmu to pieņēmis, zināmā mērā sapratis, ka nu, tas tā ir ar mani. Tieši tas ir tas mirklis dīvainā kārtā, kad mēs piedzīvojam ļoti daudzos gadījumos šādu iekšēju dziedināšanu un savienošanos ar šo līdz šim atstumto, neredzēto vai dažādos dīvainos veidos izpausto dvēseles aspektu. Tāpēc dziedināšana, draugi, nozīmē, ka es to spēku, kas mani ir, kas eventuāli man bojā dzīvi, un sākumā es pat nepazīstu kā, tad es sāku to redzēt, tad es man saceļās matika stāvsts, ka es ieraugu, cik tas īstenībā ir nopietni. Tad, kad es šo briesmu nevis mēģinu izgrūst no sevis laukā un teikt, nē, ļaujiet man tikt no viņa vaļā, bet es saprotu, ka viņš tur ir, un man ir jāsāk ar viņu runāt. Tas ir tas brīdis, kad viņš kādreiz man pilnīgi neticamos veidos maina savu izskatu, un no viena spēka, kas ir destruktīvs, atkal atgūst tos vaibstus, ko mēs apzīmējam ar šo vārdu eņģeles mans palīgs. Tātad, respektīvi, tikai pieņemot lietas, redzot lietas, saprotot lietas, pieņemot lietas, jūs varat nonākt līdz brīdim, kad šis spēks tiek ievirzīts vajadzīgajā gultnē. Bet, protams, tas ir tāds ļoti vispārējs skats, bet pie tā mēs vēl atgriezīsimies daudz un dikti dažādos kontekstos. Bet šodien es gribētu spēt vēl solīt uz priekšu un parunāt par to, kas ir galvenā pieteiktā tēma šovakar. Tātad īsi apstāties pie vēl viena no šiem dvēseles mocītājiem, vēl viena dzinuļa, kas cilvēkā ir atrodams. Uzsvēršu vēlreiz, tas tur ir Dievi ielikts. Un šis dzinulis, kas ir Dievi ielikts mūsos, ir vienlaikus arī tāds, kas Bībelē ir ārkārtīgi spilgti aprakstīts, droši vien mums visiem pazīstams. Un tāds, par ko mums visiem patīk runāt. Proti, tā ir mantkārība. Saskaņā ar Pontas Evagrīju bija tātad trīs kaislības, kas ir saistītas tieši ar mūsu fizikālo dzīvi. Tā ir šī te rība vai baudkāra tiekšanās pēc ļoti labiem apstākļiem, kas noved bieži vien pie visādām atkarībām no šiem labajiem apstākļiem. Tad ir pieminētā miesas kāra, kas ir saistīta ar to, lai mēs nepaliktu vieni šajā pasaulē, bet kas bieži kļūst par apsēstību pat par sevi, pie tam ļoti smalkos veidos, dīvainās attiecībās, dīvainās izjūtās. Un trešā lieta ir šī mantkārība. Un tās trīs veido tātad to, kas mūsos ir visdziļāk iebūvēts mūsu fiziskajā, bez mazliet tiešām realitātē, jo viņas nodrošina mūsu izdzīvošanu ļoti uzskatāmā veidā. Ja mēs jautājam, kas tas ir, nu man jau nav jums jāskaidro. Īstenībā jau tā labā doma ir ļoti pareiza. Mēs skatāmies uz visu, kas dabā ir, un patiešām Dievs tā to ir iekārtojis, ka visas dzīvās būtnes, gan drīz visas dzīvās būtnes, kādas vien mēs pazīstam, līdzās tam, ka viņi sakurāt šajā brīdī pēd un izdara visu pārējo, viņas, ja vien ir daudz maz apveltītas ar kaut kādu jau augstāku struktūru, nodarbojas ar to, ka viņas vāc resursus. Tā pozitīvā lieta ir tāda nodrošinājuma sistēma. Mēs to redzam kā putni vī ligzdas, vai ne? Nu, varētu vienkārši izdēt olas kaut kā un tā. Nē, viņi tur veido tās ligznes un lielas un stipras un tā, lai nu tur vējuši neaizpūš un tā tālāk. Vai mēs redzam, piemēram, kā tur bites cauru, teiksim, vasaru vāc medu un drīžiem tas medus ir stipri vairāk nekā pat īstenībā varbūt vajadzētu, bet nu ir labs gads un viņas turpina vākt un... Tā tas notiek faktiski visā dzīvajā dabā. Tas ir ļoti svarīgs iebūvēts princips, kas saka, ka ja mums ir iespēja uzkrāt šos resursus nebaltai dienai, tad mēs to labāk darīsim. Labāk mēģināsim to, teiksim, izmantot šo iespēju. Bet, protams, ka Bībele ļoti uzsver, cik ātri mantkārība cilvēkam kļūst par ļoti lielu problēmu. Jo, redziet, kas paliet. Dzīvnieciņam Dievs ir devis diezgan piedošanu, diezgan konkrētus veidus, kā viņš to resursu krāj. Un arī bieži vien viņam ir diezgan ierobežot šie resursi. Nu, tādā nozīmē, ka nu, cik tur tās puķītes tai pļavā aug, tik arī aug, nu, cik es varu to nektāru savākt, tik es savācu, vai ne, un tā tālāk.
Bet cilvēks ir apveltīts ar šo daudzkārt mūsu pieminēto apziņu, prātu, domāšanu, fantastiska dieva dāvana, bet vienlaikus galvenais klupšanas akmens, jo mantkārība ļoti reti darbojas apējot mūsu prātu, ko nevar teikt, piemēram, par mieskāru un rīību. Bet mantkārība gandrīz vienmēr ietver mūsu domāšanu, tāpēc, ka mūsu galvenais resurs, ja tā var sacīt, vai mūsu galvenais instruments, ar ko mēs tiekam pie resursiem, ir mūsu prāts, mūsu apziņa. Un šeit, jo lielāks cilvēka prātam ir Dieva dotās iespējas, jo neremdināmāka var būt vēlme šos resursus uzkrāt. Mums nav nekāda dabiska robeža. Es saprotu ideju, ja? Mums nav tā, ka teiksim, vienkārši mēs tur tagad vienu pļavu tur apstrādājam un viss, vai ne? Mēs tur izcirtīsim mežu un iestādīsim otru pļavu, ja mums vajag, ja? Un vēl pēc tam, un vēl pēc tam. Mūsu prāts šai gadījumā ir viens no galvenajiem instrumentiem, ar ko šī pozitīvā lieta pārvēršas par vienu problēmu. Un to jau jūs visi zināt, es domāju, man nav daudz tas jāskaidro, bet es tikai gribu, ka mēs tā aizdomājamies, ka cilvēki varbūt to pat neapzinās, cik milzīgi daudz resursa viņi faktiski no sevis, no savas dzīves, vai cik tas neliktos paradoksāli, no savas dzīves viņi investē tajā, lai šos resursus sev apkārt uzkrāt. Un pie tam nebūsim materiālisti. Mantrausība neattiecās tikai uz mantu. Tā neattiecās tikai uz naudu. Tā neattiecās tikai uz māju vai mašīnām vai kurpju pāriem vai jaunām kleitām vai jauniem datoriem. Stāsts ir par to, ka mēs kādreiz krājam idejas, mēs krājam visādas interesantas pieredzes, mēs krājam visādas atziņas. Arī tas var būt viens interesants veids, kur mēs tātad visu laiku drudžaini kaut ko mēģinam tā kā atrast un uzkrāt sevī, un tas mums rada, kā mēs līdz runāsim, sajūtu, ka mēs esam vērtīgi. Bībele nemitīgi brīdina mūs, ka tā vietā, lai mēs lietotu šo pasauli un lietotu lietas un izmantotu viņas, kas ir īstenībā nodrošinājuma mērķis, vai ne, dot tev resursus, lai tu varētu kaut ko izdarīt. Tā vietā visa dzīve kļūst par vienu stāstu, kā mēs, tiksim, ar šiem resursiem esam nodarbināti. Kā mēs viņus mēģinam sevi uzkrāt un kā mēs mēģinam pie viņiem tikt. Un brīžiem aizmirstam, ka ne tikai mēs ieguldam enerģiju, lai pie viņiem tiktu, mēs ieguldam milzīgu enerģiju, lai viņus noturētu. Milzīga enerģija mēs patērējam, lai aizsargātu viņu, ka kāds mums neatņem, ka kāds neaiziet mums priekšā, vai ne, un tam līdzīgi, un tam līdzīgi. Tātad cilvēks mēdz šajā kaislībā atrasdamies, nonākt pie tās paradoksālās situācijas, vēlreiz teikšu, ka tu nevis krāji un tu meklē resursus, lai kaut ko izdarītu, bet pati šī krāšana kļūst par tavu galveno un gandrīz vienīgo nodarbi. Ar ko tu nodarbojies. Un šeit ir tas moments, kad varbūt kaislība izpaužās viss tādā dramatiskākajā veidā, bet, protams, ir visādas nianses, un es domāju, mums būtu grūti atrast cilvēku, kurš varētu tā mierīgi piesist sev pie sirds un teikt, ka šī te mantkārības lieta un materiālās lietas man neinteresē, un es esmu brīvs no viņām un tam līdzīgi. Cilvēks pazaudē tajā visā kaut kur sevi. Un ja mēs jautājam, ko viņš pazaudē, tad tūkstoši tēviem bija trīs atbildes. Un vienkārši ir trīs temati, par kuriem es jūs aicinu aizdomāties. Tā pirmā lieta ir, ka šī kaislība un cīņa ar to runā par tik ļoti svarīgo līdzsvaru vai balansu. Starp to, ka mēs kā cilvēki, jā, mēs nodrošinam lietas, mēs vācam resursus, mēs koncentrējam enerģiju. Un to, ka mēs mācamies pēdējā konsekvencē saprast, ka visi šie resursi nenodrošina mūsu eksistenci tajā visaugstākajā, visdziļākajā, visplašākajā nozīmē. Tātad Bībele ļoti uzsver, ka mantas krāšanas galvenā problēma nav mantā. Un, piemēram, ja lasat veco derību, tad bagāts cilvēks tā ir laba lieta. Tas nav tā, ka, ja tu esi bagāts, tu esi slikts, un ja tu esi pliks un nabaks, tad tu esi automātiski labs cilvēks. Nē, bet tā problēma ir tajā,
ka cilvēks tajā procesā visā, pirmā lieta, ko viņš pazaudē, ir, viņš pazaudē ļoti skaidro fokusu uz to, kas ir manas eksistences patiesie mērogi un patiesā drošība. Lielākoties mēs šos resursus krājam, tāpēc, ka mums ir baila. Mēs gribam būt nodrošināti, jā, nodrošināti. Mēs gribam būt drošībā. Bet šie resursi mums rada, Bībele to nemitīgi atgādina, diezgan viltīgu un daudzajādā ziņā aplama priekšstata par to, ko drošība nozīmē. Jo, redziet, cilvēks, protams, var daudz ko darīt, un viņam ir jādara, lai par sevi padomātu. Bet viņam ir vērts atcerēties, ka visas šīs lietas viņa eksistenci līdz galam nenes un nenodrošina. Un tieši tad, kad cilvēkam ir izdevies liels resursus uzkrāt, viņam ir liels kārdinājums, teiksim tā. Uzskatīt, ka tas, ko viņš ir sasniedzis, tas viņam dos to stabilitāti un to drošību. Un viens no spilgtākajiem piemēriem Bībelē, kur par šo tiek runāts, jā, ir tā slavenā Jēzus līdzība, kur viņš stāsta par kādu bagātu vīru, kuram bija lauki nesuši ļoti daudz augļus, nu tik daudz augļus, ka pilnīgi negaidīt daudz. Un tad viņš tipiski iekrīt šajā kaislībā, jo viņš sāk mocīties tagad ar to, ka tā raža ir tik ļoti liela. Un tagad ir problēma. Viņš saka, ko lai es tagad daru, jo šķūņi pa mazu, nevar to visu sakraut. Ja? Un viņš saprot, ka viņam tagad ir, viņš saka, es celšu lielākus šķūņus. Ja? Viņš tātad varētu teikt, viņam ir resurs, bet nē, viņš tagad dabū jaunu uzdevumu. Viņš tagad cels lielākus šķūņus, tajos viņš tagad visu sakrās. Un tad viņš saka, es teikšu savai dvēselē, tev ir ilgi krājumi, ilgiem gadiem priecājies, dzer, ēd un līksmojies un atpūties. Un, protams, līdzība noslēdzās ar to, ka Jēzus saka, bet tanī brīdī Dievs viņu uzrunā un saka, tu muļķi cilvēki, šajā naktī no tevis atprasīs tavu dvēseli. Kam tad paliks tas, ko tu esi sakrājis? Un šis ir tas bibliskais piesitiens, draugi. Nav runa par to, ka manta ir slikta. Nav runa par to, ka mums jābūt ir kailiem un nabagiem. Nav runa par to, ka mēs tāpēc esam slikti, ka mēs esam varējuši iekārtoties. Bet runa ir par kaut ko citu. Tik viegli ir sākt domāt, ka tā ir galējā atbilde uz visiem maniem jautājumiem. Un, diemžēl, dzīve to pierāda, ka ir viens spēks, kura priekšā mēs visi esam absolūti līdzvērtīgi. Un šis spēks ir tas, kurš ievelk mūsu dzīvē robežas. Un visi mūsu nodrošinājumi un visas mūsu rūpīgi iekrātās lietas bieži vien mums nenieka nepalīdz. Tāpēc tas, kas ir tas interesantais, ir, kad kādreiz šo kaislību var mēģināt atšķetināt, draugi, tieši ar to, kurā brīdī, jūs saprotat, es sakopoju spēku, vēlreiz teikšu, lai kaut ko izdarītu, jo, lai es kaut ko izdarītu, man ir vajadzīgs resurs. Un kur es viņu sakopoju, piešķirot viņam šo eksistenciālo garīgo nozīmi, ka tādā veidā es jutīšos drošāks principā. Klausieties vēlreiz. Krāt mantu, lai sasniegtu konkrētus mērķus, ir daudz labāk un varbūt vienīgais labais veids. Bet krāt mantu, lai justos principā droši, tā jau ir pavisam cita lieta. Un tas, ko mēs varam mācīties no šī te nabaga bagātā vīra, kas tur tajā naktī bija satriekts par Dieva spriedumu, mēs varam mācīties vienu interesantu lietu. Tas, ko Jēzus īstenībā gribētu, lai mēs dzirdam, ir, ka nevis tā manta ir slikta un nevis, ka tas cilvēks ir slikts, bet ka šim cilvēkam bija jāuzdod sev jautājums vai jāpamēģina paskatīties uz šo situāciju mazliet savādāk. Kāpēc man tie lielie, tā lielā raža ir atnākusi? Kāpēc man tos lielos šķūņus vajag? Tāpēc, ka kāds man ir ar šo ražu svētīgs. Un tāpēc mana paļāvība būs nevis uz to, ka es tagad uzcelšu šķūņus, un līdz ar to man jaunu ražu vairs nevajadzēs. Jūs saprotat ideju, ja? Es būšu nodrošinājies pret to, ka man nav nepieciešams tālāk kaut kam uzticēties un kaut kur iet un kaut ko darīt. Bet viņam būtu bijis noderīgi saprast, ka tas, kurš viņam deva šo ražu, ir tas, uz ko viņš varētu gaidīt šo ražu arī citreiz.
Un ja tas būtu viņa drošības avots, viņš būtu atradis kaut ko daudz, daudz dziļāku un īstāku, nekā, ka viņš apstājās pie šī konkrētā rezultāta, ko viņš ir sasniedzis. Un te es nonāku pie otrās tēmas. Tātad pirmā tēma – nemeklē savu drošību redzamajās lietās, jo redzamās lietas paiet. Ja kāds ir lasījis budistu tekstus, tad viņš zina, cik tas ir ļoti burtiski tā. Tā pat tiešām ir. Redzamā pasaule ir izlaicīga. Tā arī Pāvils raksta. Redzamais ir uz brīdi, neredzamais ir mūžīgs. Nemeklē tajā savu patieso eksistences pamatu un drošību. Bet tā otra tēma, pie kā es jau faktiski saku nonācu, ir šis līdzsvars un balanss starp to, ka tu atkal jāsaka, krāj šos resursus un tev ir visādas lietas un tas tev palīdz lietas veidot un labāk dzīvot un tavu brīvību. Un tas ir otrs aspekts, ko šie tūkstneši tēvi un arī Bībeles teksti nemitīgi mums atgādina. Problēma nav krāšanā pat tik daudz. Problēma ir nespējā sakrāto izlietot. Un šo es gribētu, ka mēs kaut kā ļoti pameditējam par šo tēmu. Problēma nav sakrāt daudz. Problēma ir tajā, ka mēs nemākam īstajā brīdī to pareizi palaist vaļā. Un tas ir saistīts ar šo kaislības aspektu, ka tā krāšana, jūs saprotat, viņa kļūst tik svarīga, ka vienā brīdī sen jau vajadzēja tagad sākt lietot to resursu. Bet man liekas, nu bet kā tad tā, vai ne? Tad jau viss sakrātais būs tagad izšķiests. Es būšu visu pazaudējis. Un tāpēc atceraties, ka Bībele vienmēr skatās uz mantu, kā uz tādu koncentrētu enerģiju. Un viņš saka tā, nu, kas ir nauda? Nauda ir darba spēka mērvienība. Tas ir kaut kas, ar ko tu vari kaut ko izdarīt. Tu vari kādam samaksāt, un lietas notiek. Un tu kaut ko dari, un par to tā kā saņem naudu. Nauda ir lielākumties pasaulē, ir šī koncentrētā enerģija, ar kuru tu var kaut ko izdarīt. Un tāpēc tas stāsts ir par to bagāts cilvēks, un tev paklausieties manī. Bagāts cilvēks ir nevis tas, kuram ir daudz naudas, Bībeles izpratnē, bet tas, kurš izdod daudz naudas. Respektīvi, bagāts ir tas, kurš var atļauties daudzas lietas šajā pasaulē izdarīt. Bet ko tas līdz, vai ne, ka tu tur naktī tumsā, tev tur zem deķa ir milzīgs, teiksim, tur maiss, ja, un tu tur met iekšā kaut ko regulāri, un teiksim, tu priecājies, cik tev tas liels resursi, tu esi nabaks vienalga, bezgalīgi nabaks. Tāpēc, ka bagāts ir tas, kurš dod. Bagātība mēra pēc tavas spējas dot. Protams. Cilvēku pasaulē mēs saprotam, ka bagātība mēra pēc konta stāvokļa, bet... Bibliskajā izpratnē tu esi nabaga bagātnieks. Tu esi visnotaļ nebrīvs cilvēks, ja tu neizmanto to resursu, kas tavā rīcībā ir. Un, piemēram, mēs lasam Salamana gudrības grāmatas, tad tur ir ļoti skaidri tas uzsvērts. Ja cilvēks, ja viņam ir manta, tas ir tāpat kā ar piedošanu, tas ir tāpat tās kā ar, man to gribētu salīdzināt ar kartupeļu, iedomieties, jūs esat kartupeļu audzētāji. Jūs tagad apsējat ar kartupeļiem lauku. Izaug raža. Kartupeļi. Maisi stāv. Ko jūs darat? O, ir kartupeļi. Ar šiem kartupeļiem es tagad varu apsēt 4 tādus laukus, vai ne? Jūs apsējat 4 tādus laukus. Jūs ienākas raža. Jums ir tagad jau pilns draudzes centrs ar maisiem, ar kartupeļiem. Un ko jūs darat, ir, jūs prasat, kur es tagad viņus visus var iesēt? Un jūs saprotat ideju, tu esi noslēgts sevī, un beigās tu tajos kartupeļos esi ieracies, un tad viens cilvēks tev jautā, pagad, bet kāpēc tev vajag tos kartupeļus? Nu kā nu, lai būtu kartupeļi? Nu? Nu, es vienu apēdu. Ja. Vēl dēliņam iedevu vienu. Jūs saprotat ideju. Mēs nemākam palaist vaļā lietas. Un tas ir, kas ir tas brīvības jautājums. Pie tam brīvs cilvēks nav cilvēks, kurš nemāk krāt. Tas ir rīks parasti. Viņš vienkārši apēda to kartupeli, pirms viņš ir ielicis laukā. Cita kaislība tur dominē. Bet tai pašā laikā tas, kurš sakrāja, viņš zina, ka pēc viņš sakrāja, viņš ir gatavs atlaist, bet tad man nebūs kartupeļi. Un te ir tas pirmais punkts. Bet ja es viņu būšu pareizi atlaidis,
Ja es būšu pareizi viņu ielicis, man būs. Man būs. Es ticu nevis tiem maisiem, kas stāv, bet es ticu šai pasaulē, kuru Dievs ir radījis un kurā ir vērts dzīvot un investēt savu mīlestību un laist viņu uz viņu. Protams, ka tas viss ir sarežģīti, bet tajā pašā laikā tas ir brīvības jautājums. Un tāpēc, piemēram, daži tūkstneši tēvi, sekojot arī evaņģēlija, paraugam sacīja, ka labāk tomēr cilvēkam ir, ja viņam tā manta ir mazāk. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš ir brīvāks. Viņš ir brīvāks. Bet, protams, iedziļinoties lietas būtībā, tie bija arī viņi, kuri sacīja, bet cilvēkam var piederēt viens vienīgs, nu es nezinu, kas, maisā. Viņš ir tūkstnesī paņēmis līdzi zābakus vai vienalga ko. Un viņam ir tik grūti no tā šķirties. Tas ir, kur viņa dvēseli piesaistīsies. Ja? Tā kā esam uzmanīgi, protams, tas stāsts ir par to, vai es esmu valdnieks labā nozīmē par lietām un lietoju lietas, jeb es vergoju lietām un lietas lieto mani. Un viss traģiskākais, kas Bībelē vispār var būt, bet tā ir standarta situācija mūsu pasaulē, protams, ir, ka es lietoju cilvēkus, lai nonāktu pie mani. Es iztērēju savus draugus, es viņus apmānu, viņu nav vairs mani draugi, bet man ir nauda. Un Jēzus līdzība, piemēram, par netaisno namturi, rāda pilnīgi pretēju veidu, ka šis namturis, atceraties, viņš kunga vārdā sāka tur atplaist parādus, un vienam tur pusi, un otram tur 20% un tā tālāk. Un viņš ar mantu iemantoja šos draugus. Viņš iemantoja šos cilvēkus. Un Jēzus saka, tas ir kā tam jānotiek. Lieto savu mantu, lai tiktu pie cilvēkiem. Nevis lieto cilvēkus, lai tiktu pie mantas. Tātad jautājums par šo mūsu brīvību. Un pēdējais jautājuma loks ir šis līdzsvars vai balans starp mūsu tātad nodrošinātību un tai skaitā to, cik daudz caur mums plūst tā nauda. Mēs varbūt esam ļoti okay. Ar to, ka mēs krājam, mēs mums labi veidojas, kā mēs mākam to naudu sakoncentrēt, un tad mēs viņu labi laižam uz projām. Un mums vienalga ir tāda sajūta forša vai nekā, redz kā lietas notiek. Proti starp šo nodrošinātību, man tas daudzumu, un mūsu vērtību. Mūsu vērtību. Redziet, atkal viens interesants skatījums, kāpēc mēs esam mantkārīgi ir. Ka mēs mēģinam tādā veidā piešķirt savu vērtību. Viens ir drošība, viens ir, ka es varu kaut ko izdarīt, bet vēl viena lieta ir, ka tas man dod vērtību. Un šī atkal ir ilūzija, drausmīga ilūzija, Bībele saka. Tāpēc, ka tad, kad tu skaties uz cilvēka dzīvi, tad kails tu esi ienācis un kails tu aiziesi. Tā ir ļoti Te primitīvi, bet vēl ar vienu ārkārtīgi patiesa lieta. Tagad cilvēks aiziet no šīs pasaules, aiz viņu tās visas tās mantas paliek. Un pārējie pat īsti nezin, ko darīt ar viņām. Nopietni. Un tas ir tāpēc, draugi, ka tās mantas bija viņam, tam cilvēkam. Viņš viņus lietoja ar viņām, viņš darbojās, tas bija viņam svarīgi. Bet vai viņš viņus ir paņēmis līdzi? Vai tas tagad piešķir vērtību tam cilvēkam? Ok, ja mēs runājam par kādām garīgām, tur radošām lietām, ko cilvēks aiz sevis ir atstājis, mēs varbūt varam sacīt mūsu acīs, tas to cilvēku padarīt lielāku. Bet, principā, mēs to, ko mēs daram, ir, mēs mēģinam uzkrāt vērtību ap sevi, un tas paradox līdz trivialitātei vienkārši, tā vērtība paliek ārpus mums. Viņa ārpus mums. Tu vari apkraut sevi, visu riņķi apkārt. Bet, nu, piedošana, kā Jēzus tur vienā vietā diezgan dramatiski saka, ja tu vari cūkai ievēt gredzenu dagunā un iekārt auskaras un uzlikt kroni galvā un ietēt viņu mantijā, bet viņa ir tas, kas viņa ir. Un šis aspekts atkal ir ārkārtīgi svarīgs pie šīs mantas. Proti pieķert sevi pie tā, ka es domāju, ka tas mani padara par kaut ko. Un no šī Bībele ļoti, ļoti brīdina. Tas, kas tevi par kaut ko padara, vēlreiz sacīšu, ir tas, ko tu dari šai pasaulē. Kā tu lieto šīs lietas. Bet tas, ka tu esi viņus vienkārši sakrājis, tu esi viņus vienkārši sakrājis. Nē, nu, tas ir, protams, ļoti labi. Bet tu esi viņus vienkārši sakrājis.
Ko tas par tevi pasaka? Tas pasaka, ka tu esi liels vācējs. Es vienkārši savācis visu. Nu, ļoti labi. Ja kādreiz vajadzēs kāds liels vācējs, tad mēs vērsīsimies pie tevis. Ja? Cilvēka vērtība ir nevis tajā, kas viņam pieder un kas viņam ir apkārt, respektīvi, ko viņš nevar. Kādreiz mēs gribam apēst. Arī uzkrāšana. Ja? Bet cilvēka vērtība ir nevis tajā, kas viņam pieder pat ne tajā, tik daudz, ko viņš tur rosās, bet tātad, kas viņš ir. Par kādu cilvēku tu esi kļuvis? Tā visu rezultātā. Jo Bībele visu laiku mums atgādina, mēs esam šeit uz brīdi. Šīs dvēseles dziņas un kaislības mums ir dotas uz laiku. Šī pasaule ir laiks, kurā mēs sējam. Un mūžība ir tas laiks, kurā mēs pļausim. Šeit mēs veidojamies par cilvēkiem. Klausieties, tas ir akcents. Mēs veidojamies par cilvēkiem. Mācītāji, bet nu, jā, arī tas viss pārējais ir svarīgs, bet mēs veidojamies par cilvēkiem. Un tāpēc Bībeles izpratnē tas pēdējais jautājums nebūs, cik daudz tu esi mājas uzcēlis un cik daudz šķūņas tu esi piepildījis ar visādiem labumiem, ko citi nāks un pierēs, bet jautājums būs par kādu cilvēku tā visa rezultātā tu esi kļuvis. Un šeit es gribētu tā vēl tikai pašā noslēgumā sacīt, ka tā man ir tāda liela skumju pilna tēma. Negribu ļoti šai vakarā iet, jo tas ir tā kā bišķiņ cits temats. Kā vismaz tad, kad mēs lasam jaunās derības lapas puses un arī veco derību, mēs redzam tur ļoti skaidri iezīmētu atšķirību, kas, man liekas, mūsdienās nav tik skaidra vairs, bet nu, ir vēl saglabājusies, bet pie kā mums visiem būtu jādomā. Un, proti, tā ir atšķirība starp cilvēka bagātību un cilvēka cieņu. Un jūs saprotat, arī mūsdienās tas tā ir, bet man ir nelāgas aizdomas, ka mūsu tā mantkārība tieši tajā izpaužas, ka mēs tomēr vērtējam to cilvēku pēc tā, kas viņam pieder, un ziniet, kāpēc. Tāpēc, ka tas, kuram daudz pieder no tā, var kaut ko mēģināt kādu gabaliņu nolaust. Ne? Un tāpēc esi kopā ar tiem, no kuriem tu var kaut ko dabūt. Un tādā veidā mēs piešķiram neproporcionālu cieņu cilvēkiem, kuri ir vienkārši naturāli savākuši lielie vācēji. Neproporcionāli. Jo Bībeles izpratne ir tāda, ka tu vari būt diezgan kails un diezgan nabaks un visu cienīts. Un tu vari būt visnotaļ bagāts. Un tāds, par ko apkārtē iesaka, traki. Un ja jūs lasat, piemēram, jaunajā derībā tos pašus muitniekus un pieminētos daudzos, vai ne, nabaga muitnieki, runa bija par Romas varas pārstāvjiem. Kuri, protams, izmantojot to, ka vietējiem nav īsti skaidrs līdz galam, ko tad tā Roma gaida un negaida, prasīja no viņiem vairāk, nodevās nekā pēc tam sūtīja uz Romu. Loģiski. Un bija bagāti cilvēki. Un nicināti cilvēki. Un es nesaku, ka mums vajag kādu nicināt, bet es gribu sacīt, ka tā ir tā starpība. Skaties nevis pēc cepurus, bet pēc tā, kas tur apakšā. Skaties uz cilvēku. Dievs vērtē to, kas notiek cilvēkā. Tajā atkal, kā viņš darbojas, kā viņš attiec, kā viņš lieto lietas. Nevis, cik daudz viņam ir. Jo tā var būt arī nejaušība. Tā var būt likteņa ironija, tā var būt dāvana, ko tu esi saņēmis, un tu netiec ar viņu kādreiz galā. Ir cilvēki, kuriem nauda piestāv, un ir cilvēki, par kuriem man liekas, vai, cik ļoti tas nepiestāv. Un tas ir tas stāsts. Stāsts par mūsu iekšējo gatavību šīs lietas lietot. Nu, lūk, un tāpēc es sacītu, ka domājot par mantkārību, mums ir jāsaprot. Mehānisms ļoti vienkārši, mūsos ir dabisks instinkts krāt, mūsos ir dabisks instinkts domāt par lietām. Tas ir, vēlēs atzīšu, Dieva dots, tas ir pareizs princips. Tikai pie šiem trim nosacījumiem. Mēs saprotam, ka pēdējā konsekvencē mūsu dzīve nav no šīm lietām atkarīga, bet no Dieva žēlstības, kā kristieši to skaisti saka. Mēs saprotam, ka mūsu brīvība ir nevis krāta, bet atdot, atlaist to, ko tu esi savās rokās paņēmis.
Un trešais ir, ka mana vērtība ir tajā, kā es atlaižu pat vairāk nekā tajā, ko es esmu sakrājis. Un es domāju, tie ir tie balansējušie faktori, kur mēs varam atšķirt to pozitīvo dzinuli, domāt par nākotni, nodrošināt savus bērnus, celt lietas, sakrāt lietas, lai varētu izdarīt lietas no tā, kur mēs sākam šaut garām mērķim, kur mēs sākam runāt par grēku mūsu dzīvē. Nu, šai brīdī atkal es esmu laiku iztērējis, likšu punktu, varbūt kādi vēl īsi jautājumi, piebildes.